Tad pēdējo nedēļu domāju par tagotājiem, vai bomberiem, vai raiteriem, nezinu, kāds tur precīzais nosaukums, bet nu par sienu aprakstītājiem. Kāpēc viņi to dara? Un es tā kā negribu uzreiz nosodīt, bet gan saprast. Varbūt tur apakšā slēpjas kaut kāds cēlāks un loģiskāks iemesls, kāpēc viņi to dara. Un tad es atradu šādu interviju. Es par to biju domājis, cilvēkiem patīk smuki darbiņi, vai ne? Un es ar to salīdzinu, teiksim, ar ēdienu ēšanu. Tu nevari visu laiku ēst saldos ēdienus, kas ir smuki. Tev vajag kaut ko kārtīgu arī ēst, kas ir, teiksim, bombings, kur ir nesmuki kaut kas un tā. Līdz ar to tev kaut kas ir jāpamaina. Un tie, kas tā esi visu laiku smukos darbiņus, viņi, teiksim, ēd visu laiku saldos, un tas nu nav pareizi vienkārši. Tātad nekāda loģiska iemesla šim nav. Es domāju tā. Ja tu dzīvo vienā mājā vai dzīvoklī ar citiem cilvēkiem, jums taču ir kaut kādi savi noteikumi vai kaut kas, ko jūs ievērojat, kā jūs tur dzīvojat. Atkritumus mēs metam miskastē. Ārā apavus novalkam pie durvīm, ūdeni podā nolaižam. Tāpat arī šeit pilsētā, kur mēs dzīvojam. Mums arī ir kaut kas, ko mēs ievērojam, kaut kādi noteikumi, lai mums te nebūtu vienkārši haos. Tos pašus atkritumus metam miskastē, uz ielām nečurājam, pliki apkārt nestaigājam. Savas krāsotāju pulciņu iesaukus uz citu privātu īpašumiem nepūšam. Bet tev taču tas neinteresē. Tev pie pakaļas. Tev svarīgi ir uzpūst uz kādas mājas es. Visi skatieties, es te biju. Tas esmu es. Nu, ko tu dari? Tu protestē pret kaut ko. Pret ko tu protestē? Tu kaut ko gribi sabiedrībai pateikt, bet tu taču neko nepasaki. Tu vienkārši uzraksti savu iesauku. Tas viss ir tikai pa tevi. Es. Kāpēc tu nevarētu vot uzpūst ar stencilu kādu tekstu, kas garām gājējiem likt padomāt, kādu varbūt tas iedvesmot, kādam uzlabot dienu, vai arī uzpūst kaut ko smuku un skaistus, ko būtu patīkami skatīties. Bet nē, tā vietā mums jāstaigā ar sienām, kuras viss pilns ar kakām, jūsu kakām, un vienīgie, kur priecājās, esat tikai jūs paši. Nu labi, varbūt jāprast garām gājējiem, ko viņi par to domā. Nē. Man pat nav jāprasa. Nu jūs nepatīkat nevienam. Man gribas smuki zīmējums. Tev gribas izpausties. Smuki zīmējumi prasa laiku. To nevar tā ātri uzzīmēt, saprotams. Ko mēs varam darīt? Tas, kas ir šeit, jā. Tad, ja nebūtu šādas vietas, tad viss šis, kas ir šeit, būtu kaut kur uz ielām. Okay. Ļoti vienkārši tāda matemātika. Ok, labi. Publiski grafitī sienas nav slikta ideja. Būtu forši, tāds būtu vēl vairāk. Arī saskaņot ar namu īpašniekiem, lai arī cik tas varbūt būtu grūti, bet nu arī ir variants. Un varbūt tad, ja mēs kaut ko šādu praktizētu, mums būtu vairāk pat šādu darbu. Another one. Another one. Another one. Another one. Another one. And another one. Bet galu galā, vai šo bērnu un infantīvo 30-gadnieku pūstie primitīvie ķeburu zēku sienām ir par mākslu? Vai tomēr tas ir tas egoistiskais beztalanta protests? Varbūt visa sākne slēpjas tajā, kā mēs audzinām bērnus? Jā, varbūt jāpastāst bērnam vairāk par to, ko nozīmē publiskā telpa. Kā to, ka tu var uzzīmēt kaut ko skaistu, un tas ne tikai tev pašam patiks un būs gandarījums, bet arī citiem patiks. Bet varbūt, ja bērnam patīk grafitī, tad ļaut viņam pūst uz savas istabas sienas. Un pēc tam varbūt kaut ko pamācīt, atbalstīt viņu, ieteikt kaut ko, palīdzēt, attīstīties viņu, kļūt par talentīgu mākslinieku. Labi, es nezinu, man vēl savu bērnu nav. Visdrīzāk bērnu izaudzināt par saprātīgu būtni ir ļoti grūti. Un varbūt es joprojām vienkārši nesaprotu, ka mēs patiesībā kā sabiedrība no šādiem zīmējumiem tikai iegūstam. Tāpēc zem šī video ir komentāru sadaļa. Manis piedāvāt brīva siena, kur katrs no jums var uzrakstīt kādu sakarīgu komentāru, kas izraisītu diskusiju, liktu kādam domāt un mēs progresētu. Vai arī tu vari vienkārši nokakāties, atzīmēties, ka tu te esi bijis, un mēs turpinām smirtēt. Tā izvēle. Click up, buddy! Click up, buddy!